Tā, čau visiem. Šodien skatāmies kārtējo kauju no Plapija. Visbiežāk mūsu skatītāko spēlētāju. Tanks T-110-5 ir kārtē Berlīne, iemeta topā pie 9. Pie 9. ne topā. Vada ar vēl diviem cilvēkiem, Susuru un Trumsiņš. Tā, braucam uz standarta pozīciju, uz Huldauna spēlēt. Tanks it kā ir ok, bet baigi neesi spēlējis, kopš viņš uzapots. Pretī tur kašņiki, simtie, vazeki, nu jā, interesanti būs. Pirmais kandidāts, kurš ierī. Tā aiziet. Aiziet, 700 damaks ir. Es te zem kafijas krūzes. Lai. Tā kā šķinkie kaut ko tur mēģina tankot. Vada, puļkīti noslēpājuši maliņas, jā. Tad jau var līst. 520 žurkoja. Vai piektajam tā ir galvenais puļkī noslēp. O, 520 parādīja, kur vērši ziemo. Kašņiks arā, 100 arī. Ko tur mēģina? Setups ir, vai viņam tas ir violētājs HP boosts, grūvdējs un turbīna. Stobrus ir precīzi, dēl tā staba jau nevajag. Cenšos. Cenšos maskā izšaut. Pēc HP jau pretinieks mīnus 5K. Es simtēju sadusmojos. Mums ej tu tā sarāvuši, pretinieku ir kudriš vairāk. Šau. Reāli tāds tanks, ka viņiem ir aizmugra, reāli var viens pats trījus noturēt. Ir jau klāt vievelkās. Šīs es nezinu, ko te cenšās izdarīt. O, iztēmēja. Kaut kur iztēmēja. Šāvās vai kašņik, značit var ielikt. Tikmēr otrs vai kašņiks brauc klāt. Viens angāra. Simtais. Labi, daudz gaļas. O, beidzot mauzes brauc. Gandrīz nokjērā, vai pa ko viņš tur šāva. 30 mēģina. Tikmēr 705. Āj. Ko nevarēja caušāt tajā 100. Acis sāka sāpēt pilnībā. T-110
3, tad tikmēr mums jau ir 6K. Rezultāts 3-1. Liekas, ka iet. Man jau pareizais režīms likās, ka būtu tagad viņš ātrāk steigā. Kamera raustās ir. Tikmēr rezultāts 5-5, bet tad HP ir mīnus 6 kā viņam. O! Kā E-simtais nomirs, tā arī būs vāks. Skatās. Nu, nu kāds 520 gudrais žurkulēns. Medu malā pā zaudētā. Kā labi. Septiņie pusi ir. Jā. Vazika man likās pārlādē vai arī ne? Vazika hangāra. Astiņie pusi ir. Tā, nu droši var atgriezties uz savu bāzi. Mēs arī kaut kas STB laikam bāzē iebrāsim. Anna, 21. Kaut ko tur braukā. Nekā liekas, nekā īpaši vienā vietā sašāvat uz 8 kā var teikt, bet nu, sašauj. Nu kā mums skatoties jau mēra ir viegla. O, un intuīcija. Pētījām cauri mašīnītēm, lai šautu. Tas, kas te žāvājos. Deņi četrasi, nu būs 10. Ājājāj, rokas saka trīsēt. Nē, līs, viņš vairs. Ājājāj. Ajajaj. 9776. Nu, mēs kaut kā tā. Vat, nu, paldies tad visiem, kas skatījās. Tad jau gaidām nākamos vīdējus. Atā.